Nu ko, kazino iespēlēju lielu bonusu, 150%. Maksimālā bonusa summa it kā bija 100 eiro, bet neskaidrs, kāpēc viņi te tomēr piemeta vēl piecīti klāt man. Depozīts bija attiecīgi 70 eiro, it kā vajadzēja būt. Nu jā, viss pareizi. Viņi to piecīti viņi varēja mest nost. Bet nu, žēlsirdīgi. Piemeta, veidžers, milzīgs. Redzēs, kas sanāks. Nec man neiet, normāli. Varbūt pat labi, uzspēlējuši klusiņā viens pats. Tā, strīmā nolikt pie vietas to naudu. Pastīsimies, kas tāds ir. Jāspēlē, pabišķīt lielākam likmēm, visticamāk. Kas vēl power spiniem? Nesapratu. Nav nejausmas, kas tad ir. Bonus spēle tā noteikti īsti nav. Nekā neiedos. Kur prikals? Prikal nav. Kur ir power spin? Baig daudz. Baig rīks lops. Tu 10 eiro būs apēdis. Jāiet prom. Kaut kāda mini bonus funkcija. Pirmoreiz spēlēšu automātu. Nu. Un kur ir Big Win? Izstāsts padāk simbolu. Sākumā ap 6 centiem spēlē. Tas ir viss. Mīgs 20. Nu labi, sodāks jau 20 eiro. 5 minūtes nolaidis. Tagad tikai mīnus 14. Vai gāta nauda aizgāja. Spēlēsim vēl pāris griezieni. Ej, pazūd ārekju. Davai, video ņemsim atkal. Nevajadzēja video ņemt. Tiešām nevajadzēja. Super wild. 6 centiem jāgriež. Pietuvai vēl šitos divus. Vēl, lūdzu, pa vidu noliec. Te, sākumā. Pidēlis. Labi, derēs. Divas līnijas vai trīs. Ahoj, Matej. Vairākas līnijas ir. Tu automāti viņš dod. Paveicās. Atkal pazuda. O, draņķis. Negribu aizdot. Būs jāiet prom. Ja vairs nedo bonus funkcijas. Izrādās kaut kāds megavējs ir. Jauns. Vismaz tas viņu pirmoreiz redzu. Tur mēs pastīsimies. Tā. 5 centi. Padārgi. Kas mums ir mazāk? O, tā lētākā likme. Nu, okei. Lai būtu. 5 centi. Kur mums ir autoplay? 25. Okei. Šausmīgi. Domāju, kā prīs naudu un to izbeigsies. Kaut kas jākrāja. Nu, pastīsimies. Nav nejausmas. Dzīvos redzēs. Domāju, ka būs kasens. Un kaut ko savācām. Davai vēl. Tā, tu būs liels minest. Cerams. Nē, nebūs. Ujujuj. Davai vēl. Pirmais spēlē. Tu vai dod kad 100 eiro? Nē, maz. Varēja labāk, cik es noprotu. Nenospēlēja kaut kas īsti labi. 3, 4, 6, davai vēl. Bļā, vaildus. Fiksi.
Ne, tur liek vaildus. Mūdaks, to zaudēsim laikam. Vaildi nebūs vairs. Jā, potenciāls bija. Domāju, ka cauri ir. Trīs vajag pa vidu. Žēl. Domāju, tas arī viss. Ai, ai. Interesants vērts. Kaut kas būs vai nebūs? Bonus game, ja? Ir vai nav? Dovi vēl. Jāpietiek. Liec vēl. Mūdak, liec vēl. Vails, nedar. Vajag tos. Mums bonus ir. Vai nav? Vēl. Vienu. Būs, nebūs. Pļāviens. Cauri būs. Draņķis. Pļā, nenospēlēja nekas. Kā tas mēslas var? Azartā jau viņš ievēl pamatīgi. Nauda arī labrī. Nu labi. Varbūt tiksim līdz bonusa spēlē. Uj, kaut ko noķer. Padaug, tavai vēl. Spēcīgs vērķis. Tiešām var daudz iedot laikam. Divi vaildiņi tikai. Davai vēl. Tikt augšā. Kaut kādā veidā līdz tajai nejātiek. Uj, uj, sarkanie. Pļāviens, un kā tu līdzīgi stulbi? Tiksim vai netiksim augšā? Bet nu ēd arī nauda ātri. Ai, dievs. Noķēru. Kaut ko savācu. Vai nesavācu? Frispin būs vai nebūs? Kaut ko diks divi, nekā nesaprot, ko tas nozīmē. Pļāviens un nekas nespēlē. Noliec, šķi kaut ko normāli. O, kur ir vaildi? Davai. Un tas ir viss? Liec vēl. Pļāviens un nekas nespēlē. Nu, aiziet kaut ko. Kaut ko savācām, vai nesavācu. Reiz divi. Vaildus vajag. Pļāviens, ne tur tie vaildi liekas. Drantība. Tad spēlē, ai. Vēl. Tūkstot noliec. Vēlams x 2000. Netur vaildes arī divi vēl pie tam. Sarkanošu to, ja tas būtu. Nav. Kaut šeit nekā negribu likt. Davai, zikas tūkstoti. Zaļo, ja tāds ir. Maz, liec vēl. Vajag uzdīt balansu, lai var bieņāt bonus atspēlēt. Kaut kādā veidā.
Ne tur. Reiz divi vai kāds trīs vaildus. Atkal likā gandrīz. Beidzās. Cauri laikam būs tie prieki. Aiziet, aiziet. Nu labi, kaut kas noķersies, ierakstīs. Tikām līdz augšiem līmeņiem, tas vienkārši līnijas acīm redzot vairāk. Kā izrādās dot, nekāda bonusa spēle nemaz nav. Es te sasapņojos, bonusa spēle būs. Tā kā vaildus, kuru nav. Kompas valkās. Piļā viens varēja labāk. Daudz līniju ir. Zaļo. Piļā viens jau nekā nedo. Vaildus. Draņķis. Kaut kādu lētu simbolu. Labi, sasprindzinājums liels. Tikai nekā nedo. Ja nu kaut ko iedos, tad ierakstīs. Kaut ko noķērām uz otrā griezienu. 3 pinčikus, 40 centiem. Kas tur pa 2 dolāriem? Eiro, nezinu. Tā, klika nevar, ok. Davai, atskaņojiet muzonu. Uzdziediet. Aiziet, aiziet. Nā, tur nokrita frispini. Nu, ok. Par ko iet tev? Nā, par tiem. Pēc cik simts nemaz neožu. Nu, bēdīgi, ko lai saka. Ja. Gadās arī tā. Būt. Kājām vajag iet neuzbraukt. Tā, multi. Un. Get any bonus. Neko nespratu. Multiplayer uzdzina. Nekā neiedev. Odraņķis. Es 5. Es 4. Viņš slēgtā maina tagad. Viņš nav dēta man pamatīgi. Kaut kāds sviests no automāta. Vajadzies iet prom. Tāpēc nekā nedo. Šausmīgs. Kaut ko noķēra lielām okām pa 40 centiem. 50 nesanāca. Vajag iedalīgs verķis. Pirmoreiz spēlēja. Kaut kas līdzīgs. Ah, ne, 243 līnijas. Valns viņi zina. Skatīsimies. Nekā nedo. Zaibis. Ah, reizinā tā vēl ir. Pakaļā būs. Vēl. Tā, vajag šito. Vai to. Šito zilo. Tas bija arī viss. Skaidrs dot nekā negrib. Viss loģiski. Vēl. Dzeltnās. Vēl. Padl. Varēja labāk. No viss. Nē, štruns. Zaudēju vairāk.
apjēcīgi mīnusās. Kas tur ir? Ne, mēs teiktu. Vāra nauda lido. Nesen bija vēl 150. Kas man te obligāti ir kaut kas jāspiež? Tā arī var. Ujuj, davai skaiti. Izručī, gamomat. Cerams, kaut ko iedos. Ja nē, baigi kāšam ātri. Būtu jums liels likmes. Kaut ko bija šī atdeva, bet maz, 9 eurīki. Varbūt sadzemdēs kaut ko. Ujujuj, liec vēl. Lēt jau ir pa 30 centiem, bet tikko sāk spēlēt. Baigi ātri jau aizgājas nauda ir. Negribējās tik ātri pakāst visu to naudu. Bet iedeva 3 vaildus pirmajā griezienā. Te bija vaildus te un sāris vēl sakrita. 11 eiro pa 30 centiem iedeva. Labi, nepauzēs nost. O, man divi ir, bet ņemšu šo. Neskapēc, 3 centiem lai dod. Nolic 5 vaildus, mirs mājās. Mhm. Vēl, bļē. Kungus. Tos nevarēja devilk. Pils. Bonus spēlē. Vēl. Nu, vismaz kaut kas 3 eiro. Ir redzēts sudīgāks. Vērtīgars bū. Piecas noliec, skaters. Nē. Sūdīgiet. Bļē, kā tu liec. Sējas centiem, vēlciņi zinu, ko lai dara. Ņem šo 15 griezienu, tomēr izstiepsim. Mazāk risks. 15 griezienu un gribēs iedos tāp. Negribēs piekāsīs jebkurā gadījumā. Likma arī vēl tāda daudz maza. Te liec kaut ko zaibalna jau. Devītnieks kaut te dūmu jāderēs. Te noliec. Te liec vēl vien. Pirmo vajadzēja ņemt. Vēl. Te. Tikai ne uz vailda. Davai, zebīs vēl vienu lietu. Derēs. Tas ir labi. 4 eiro. Normāli. Nav jau nekas daudz, bet nu. Kaut ko smuku. Ajie. Un sāriņas. Laikam viss. Bobiks doh. Nē. Nu, labi, tā vēl. 147. Noķērām. Ilgi. 8 eiro apēt par 40 centiem. Ja būs 5, neņemsim. 83, nu jāņem, grib, negrib. Daudz ir 83%. Lūd. Ir. Fū, vismaz 10. Nu, es ņemšu. Davai, 12, lūd. Tiņš. Slikta zīme. Nu, aiziet. Jā, sākums jau sūdīgs. Jā, būs gatavs, būs labs, nekā nebūs. Reiz viens, protams, dāma noliec, draņķi. Interes. Vienalga sākums sūdīgs. Es
Certo, mano. Quintezinho. Não é. Idiotes, não? Não, se calhar. Sapņot, viss sapņot, draņķis. 12 eiro. Labi, pieņemsim. Kalpu kungu. Derēs. Kalpu zilo. 13 eiro. Ai, dievs, reizinātājs jau bija mazs. Cik tur bija X3? Nu, vismaz kaut kas pēdējā nekā nenoliks. Parasti neliek. Nu jā. Kurš gan būtu šaubies? 17 eiro. Maz. O, Sofija man atvērta ir. Playboyā. Nu, ko darīt? Nu, hersinim, davai Sofija. Tā var piekāst, bet var iedot. Vienīgi pa 30 netiem. Es pirmo momentu spēlēju pa 60, kaut ko iedevu, nomet likmi nost, ap 15 eiro iedevu, nosvied nost likmi. Nu jā, vēl bļāviens kāds liec. Nu, pat nevajadzēja ņemt šo brīnumu, nu labi. Pāris līnijas, lai noliek. Normāla variantā var piekāst. Pamatīgi. Full screen, noliet vaildu samieras. Ujjjjjj, kur aizbrauci. Davai, vēl, vēl, bļēd! Nevarēja vaildiņas nolikt. Vismaz kaut kas būtu bijis. Fik te noliks, nebūs. Nevajadzēja ņemt. Jā, kļūda. Aizbrauks. Stoj, vēl. Bļiet, pat desnieks nenolikt. Cauri ir. Nu, ko tu tagad tur veido? Tu nekā nebūs, var nelikt. Idiots. Varam kāšam. Kaut kāds interesants automāts, bet nekā nedo. Kungi. Cik tas ir? 50 kapeiks. Jā, izstās, ka būs cauri. Kirdik naudiņai. Redzēs, vēl pacīnīsies. Viss ir bēdīgi. Normāls kāsiens, bet laikam noķēru bonus spēli. Vai nenoķēru? 15. Davai, X300 saliec. Zajībal jau. Viss ir padirsts. Nezinu, kas tam jābūt. Sticky Wildsiņi ir vai kā? Vēl, vēl! Tas vēl būtu normāli, žāk te nolikt. Nē, tas nav Sticky Wilds. Huiņa. Kā nesaliks. Ažēl. Jā. Papriecājamies pietiek. Nīkuls. Lai neteikt vairāk. Vēl draņķis. Sūds. Ko es citu varu teikt? Bļa, pat dimants nenolika. Uz otrā griezē noķēru. Tā, hirmizin, te laikam ko izvēlēties. Es nezinu, vienalga, ņem šo. Pidras, tad viens, bļā, viens vēl sūdījāk. Nevarēja nolikt. Neziet, tā jau naudas nav. Vai trigger vajag?
Ir triggers. Davai vēl ar trigger. Tu tak vari. Gandrīz. 4. Caur te būs, nu. Likt nekā negrib. Vēl. 3 ir, jā. Reizinātāji nav, cits ir. Nekas tas nav. O. 10 eiro, jā. Jā. Maz. Vēl augšu, ajajaj. Vēl! Pļāviens. X100 gandrīz, mazāk. X70, X80. Ai, Dievs. 5 griezieni. Atkal noķēru. Ņemsim kaut ko dārgu. Nu, aiziet. Ai, šo, vienalga. Viss 3. Kas tā pa fiņi ir? Skaidrs te. Kretins. Super. O, tie varnās grāmatas, kas nekā nedo. Davai, 5 svecens. Rikā lops. Šie es tevi atnāca te. Nedos arī jāiet prom. Tā, laikam noķēra ap štruntu. Pa 30 centiem. Tūlīt ātri nospēlēs. Un ar to viss beigsies. Uz staturu to vajadzēja krist. 14 eiro palikuši tikai. Tā, reizinātājs ir 3. Pizdā. 12 eiro. Jā, un davai divnieku. Pie dūs. 26 eiro. Uz ceturtā vajadzēja nokristam. Būtu forši. Uz minitauru būtu jāiet. Nesi cauri būs tuli. Gg. Pareizinies. Lūdzu. Arī 7, 6 eiro. Aiziet. Bonus game. Man nav nejausmas, ko tas nozīmē. Pirmo reizi kaut tādas noķers te. Endorfīna. 32 maz. Vēl var pareizināties? Nevar. Žēl. Jā, nu labi. 24. Davai vēl vienu risku būt tādu. Uz septiņniekiem vēlams. Nē, principā jau cauri būs. Vai, vienī. Ā, un tad cits bonus spēles maz nav laikam. Cik iedev? 7 eiro. Maz. Vai divnieku. Pēdējiem spēkiem jācīnās. Cik mums tur ir? 16 eiro. Iespēdīgi. Nu, tie ir bonus. 23 eiro palikuši. Nu, ko? Kad tik 100 varētu iedot? Var tiek gulēt? Vai daudz šos wildus. Tie sticky. Lietas, pilna ekrāna. Arī trigger varētu nolikt. Tā vēl nav. Ai, ir tur, bet sūdīga vietā. Vēl kaut ko lietas. Daudz maz. Vēl vajag wildus. Wildus, pļaviens. Labi, galīgi garā, bet derēs. Nelaik wildus.
Oi, dārgais simbols, tas mužīgs ir. Sūdīgi. Ļoti sūdīgi. Jā, mēs netur salika. Žēl. Davai, davai, uz priekšu. Bultosim tūlīt klusņām. Divnieku. Trīnieku neiet vakot. Uz trīnieku viņš piekāš parasti. Nu ko, noķēra vēl vienu? Likās jau, ka nedos, bet nu, davai. Šoreiz labāk noliec. Uj, bļā, viens galīgi sūdīgi. Priekšā liec, retrigger vajadzētu. Dirsā būs. Jā, tai pakaļā. Lasi tulbāk, nevarēja mēslas salikt. Iespaidīgs sūds. Jā, iet prom. Nevajā darā. Jā, 35 eiro. Agonija. Nu ko, pēdējais cēliens. Tā, 3, 2, 25 centi, 5 līnijas. Man gan šis automācienis ir iedevīgs 600. Ne šodien, protams. Tā kā... Te vispār nav ko cerēt. Ir divi nakti jau. Uz divi. Pie vēl tās lielās likmes. Atgriezīsimies pie normālām likmēm. Pļāviens, sarkanie. No kaut ko spirinās. Nu? Tad uzdubultosim. Nē, laikam tomēr neizvilksimies. Žēl, 70 eiro pa kāju. Un nevajadzēja. Omni slotu dabūju savu šoreiz. Viss. Labu nakti.